Reidu mežciemā sākam īsi pirms tumsas iestāšanās, un jau pirmajā pusstundā CSDD apskatas vieta gandrīz pilna. Kādam automašīnu logu ēnojums ir par tumšu, citam saplīsis izpūtējs. Dažiem automašīnas ir tik nedrošas satiksmē, ka jāatstāja apskates vietā, lai tālāk ceļu turpinātu kājām, bet dažas automašīnas, kur tehniskais stāvoklis rada bažas, policisti aptur ielas malā. Kas tas tāds skaties? Policisti stāsta, ka bieži gadās satikt arī autovadītājus, kas jau iepriekš ir sodīti, bet neatļautie tumšie stikli, pārveidotās rokas bremzes un gaismas, kā Ziemassvētku eglītē, saliktas atpakaļ. Gaidot tehnisko apskati, apturēto autovadītāju sejās, vērojams viegls satraukums. Principā pārbaudīja pilnīgi visu, sākot ar skaļumu, beidzot ar hidraulisko rokas bremzi. Tā ir laužamā mašīna, viņa tiek tikai pārsvarā izmantota trasē, viņa pieeja principā vispār netiek braucis. Šodien gribējās izbraukt vienkārši aplīt, un ar to arī viss beidzās. Numuru vairs nav, noskaņojumu vairs nav, es gribu mājās vienkārši. Par spīti tumsai policisti mājās nedodās. Reids turpinās citā Rīgas mikrorajonā. Netipiska izskata mašīnu un pārgalvīgu braucēju netrūkst arī te. Atstāja, lai pārbaudītu, cik sekmīgi laikam pārbaudīja to tehnisko apskati. Netik bieži apstādina policija, tāpēc arī tāds mazliet tāds, jūtas tāds mazliet samulsis. Ja defektu nav, vai tie ir uz vietas novēršami, autovadītāji var turpināt ceļu. Šodien secinājums ir tās, ka jā, ir no visiem pārbaudītiem transporta līdzekļiem septiņiem trokšņa līmenis bija pārāk augsts. Četriem transporta līdzekļiem bija logi aplīmēti ar aptumšojušām plēvēm, arī priekšlogi. Nu jā, tad pārējiem ir dažādi defekti, kur ir klasificējami kā būtiski, un būs transporta līdzekļi jāuzrāda apskates stacijā atkārtot. Kopumā līdz aptuveni pusnaktī bija notvērtas 14 automašīnas. Aleksandrs Straume, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.